Re! Viss ēters ir te! Okupētajās Ukrainas teritorijās Krievija cenšas ieviest savus noteikumus, izveidot savus varas centrus un pakļaut savam regulējumam Ukrainas iedzīvotājus, kuri mēģina izkļūt no okupētajām teritorijām. Daudz vieglāk to izdarīt ir tad, ja piekrītoties uz Krieviju. Taču tiem, kuri grib nokļūt Ukrainas kontrolētajā daļā, nāks pārciest ņirgāšanos, pazemojumus un konstatēt, ka okupanti ir radījuši savdabīgu peļņas avotu, lai gūtu sev labumu no cilvēku. Kuri nāvis bailēs meklē glābiņu no apšaudēm. Par to, kāda Mariupoles iedzīvotāja stāsta intervijā mūsu kolēģei Oditai Krenbergai. Они сразу спросили антиквариат, иконы, драгоценности. Viņi uzreiz pajautāja antikvāras lietas, ikonas, dārglietas. Tas viņus interesēja. Visas mantas pārskatīja, visas kastītes, domāja, ka varbūt es tur kaut ko nesu. Mani personīgi, paldies Dievam, nekritīja, ķēdītes nenorāva, jo cilvēks stāstīja, vīriešus es zinu, ka pilnībā izģērbju. Tā Žāna stāsta par dienu, kad steigā paņēmusi mantas no savas sabombardētās mājas, viņa atstāja Mariupoli. Pirms tam viņa strādāja par ārsti slimnīcā, bet kad Mariupoles apšaudes kļuva arvien spēcīgākas uz darbu slimnīcā, vairs nebija iespējams nokļūt. Abus bērnus ar radiem pirmajā kara dienā jau bija izdevies aizsūtīt uz Rietumu Ukrainu. Bet jau vēlāk Mariupolē palikušos okupanti nelaida ārā no aplenkuma. Kam tomēr izdevās izkļūt, bija jāaiziet filtrācija, pirkstu nospiedumu ņemšana, iztaujāšana, lai atklātu saistību ar Ukrainas armijas pēcdienestiem, pārbaudīja datu bāzes, soctīgu sarakstu, kontaktus un fotogrāfijas telefonos. Tas viss tiek darīts tik mākslīgi, lēni un ilgi, lai cilvēki saprotiet mocītos, lai izjustu. Es no viņiem dzirdēju tādu frāzi. Viņš saka, kliedza armīnieks uz cilvēkiem. Jūs 8 gadus esat lēkājuši un dejojuši. Nu, kaut kā tā. Tagad stāviet un klusējiet. Viņam nepatika mani pirksti. Man tas tādēļ, ka ārsti daudz raksta un no tā man uz pirksta ir tāds kūkmiņš. Un viņš teica, tu esi snaipera. Man ir brīlis un es esmu snaipera. Es izvilku lapiņu, ka esmu ārste. Viņam tas nepatika. Es saku, man tur ir bērni. Es baidījos gan atzīties, jo, ja tu esi ārsts, tad arī var nelaist. Žanai tomēr izdevās dabūt filtrācijas dokumentu un pēc tam tik tālāk, taču tikai tādēļ, ka palīdzēja kāds paziņi, kuram bija okupantu atzītās Donetskas tautas republikas pase. Pēc sarakstiem rindā uz filtrāciju ir bijuši vairāki tūkstoši. Представляете, 2 недели почти прошло. Там прошло 30 человек. Stādieties priekšā, gandrīz 2 nedēļas pagāja un bija izgājuši 30 cilvēki, 30 numuriņi. Tur uz vienu numuru varēja būt pierakstīti arī 10 cilvēki, bet lieta nav tajā. Lieta ir tur, ka tas mākslīgi ir izveidots. Tā rinda nekustas mākslīgi. Visu laiku nāk iekšā kreisie cilvēki, tie paši armīnieki, un nes iekšā tādas kaudzes ar dokumentiem. Viss tiek bīdīts, filtrācija notiek, tikai acīm redzami, ka par naudu. Tātad var teikt, ka viņi speciāli radījuši tādu situāciju, lai izspiestu naudu no cilvēkiem. Jā, protams, tā ir kārtējā peļņa. Tu jebkādā gadījumā meklēsi šī jautājuma atrisinājumu. Arī vēlāk jau braucot autobusā bijis jātiek cauri vēl citiem kontrolposteņiem, kur okupanti ņirgājušies par vienu vai otru no Žānas līdzbraucējiem. Atņēma telefonu un vienkārši to telefonu sašāva. Vienkārši ar automātu sašāva telefonu. Kas viņiem tur nepatika? Vai viņš nebija kādu bildīti vai video izdzēsis? To es nezinu. Tam bija pāriņi. Tur bija puisis, redzams, ka ne no Mariupoles, acīm redzot no Berģānskas. Viņš brauc kopā ar meiteni, kā jau jauniešiem. Viņam bija rozā krāsas matšķipsni nokrāsot un gari mati, tetovējumi, viss tāds pozitīvs. Na kakom tas blokpastu jau
Vienā no postiņiem vienkārši sāka viņu apsmiet, tie Krievijas karotāji. Viņi iekāpa autobusā, teica, ka gribot redzēt meiteni, kur dzīvo kopā ar to puiku. Man jau sirds sāka drebēt, iedomājoties, kas tagad būs. Viņi iznāca un viņi tai saka, aizejiet un noskujiet viņam matus. Viņa teica, ka vakarā nogriezīšu. Viņa saka, nē, tepat ejiet un skujiet. Es domāju, tagad sāksies tā griešana un viss. Es dzirdēju to ņirkšanu, rēkšanu, ņirgāšanos. Beidzot tomēr atļāvuši doties tālāk. Atstājusi Mariupolē sagrauto māju, Žana ar bērniem tagad sāks iekārtot savu dzīvi nu jau trešo reizi. Jo pirms 8 gadiem, kad Krievija sāka sagrābt Ukrainas zemes, Žanas ģimene jau bija spiesta bēgt, toreiz no dzimtās Donetskas. Odita Krenberga, Latvijas televīzija.